Re! Viss ēters ir te! Ceļā uz Ukrainu šajās dienās ir dažādas humānās palīdzības kravas. Lai atbalstītu Ukrainas vecmātes, šodien no Rīgas ceļā devās ļoti vērtīga krava – viss, kas vajadzīgs dzemdību palīdzībai. Tajā ir tieši tas, ko Ukraiņu vecmātes lūgušas savām kolēģiem Rīgas dzemdību namā. Jau otro nedēļu Ukrainā dzimst kara bērni. Dzemdības notiek bumbu patvertnēs, slimnīcu pagrabos un metro stacijās. Vecmātēm tas prasa īpašu mieru, lai šādos kara apstākļos palīdzētu pasaulē ienākt mazuļiem. No Rīgas Ukrainas mediķi saņems gan medikamentus, gan higiēnas preces un citas lietas, kas atvieglos dzemdību norisi. Mūsu kolēģiem emocionāli bija ļoti, ļoti smagi noskatīties kadros no Ukrainas, ko mums kolēģi sūtīja, ka tur bērniņiem ir jāpiedzimst metro, kā ir jāpiedzimst pazemē zem bumbu sprādzieniem, kā evakuētais bērnu nams. Tad gultiņā, kur jāatrodas vienam bērniņam, atrodas 8 vai 10. Šodien mums ļoti emocionāla diena, ļoti, jo sadarbībā ar Rīgas dzemdību namu kolēģiem mēs centrāla laboratorija sagādāja medikamentu ziedojumu Ukrainas dzemdību namam. Un mēs jau pirms tam ziedojam, bet šoreiz tas ļoti emocionāli, jo tas ir bērniņiem, mūsu profesionālajiem kolēģiem, kuri palīdzēs topošajām māmiņām, jaunām māmiņām. Un, diemžēl, šie bērni, kas dzimuši pēdējās divās nedēļās, teiks, ka viņi ir dzimuši kara laikā, ka viņi ir kara laika bērni. Savukārt Rīgā pirms 3 dienām pasaulē nāca pirmais bēgļu bērniņš Latvijā – meitenīte Zlata. Viņa piedzima Rīgas dzemdību namā, kur uzskaitē pēc ierašanās no kara darbības zonas stājušās vēl 4 topošās māmiņas no Ukrainas. Plašāk reportāžu par mazo Zlatu un dzemdībām kara laikā skatieties šovakar Panorāmā.